Labdien! Šīs dienas preses konferences temats ir komandas Fudoka centra jūrmā un līdzdalība prestižajā COP-delfilā turnīrā, kurš norisināsies Spānijā no 27. janvāra līdz 8. februārim. Uz jautājumu atbildēs komandas izpilddirektors Andrejs Karačēja. Labdien! Izņemot, ka šajā turnīrā monēta no Latvijas pildīsies pirmo reizi. Jā, Turklāt tas ir liels gods, jo mēs uh, izdarījām lielu darbu. Man uh, liekas, ka šī turnīra pirmā reize pat piedalīsies ne tikai no Latvijas, bet arī Noķis. Iepriekšējā monēta no Baltijas uh, nebija piedalījusies šajā turnīrā. Jo šis turnīrs ir uh, ļoti prestižs. Tomēr, uh, uh, lai viņi aiztikt, ir jāizdara liels darbs. Turklāt uh, izmaksas ir ļoti lielas, lai tur nokļūtu. Nu, tādas komandas kā Falklūda - Smoldečka, Abraeja, Aiku un RBK. Kādas uzdevuma gribi-dusmu Latvijas Banka ir izvirzījis kopumā, lai to noslēdztu? Mūsu mērķis ir nopelnīt starptautisku pieredzi. Ja, daudziem spēlētājiem tā būs izcila pieredze, jo tāda līmeņa mačos. Nu, es domāju, tas būs pirmais. Kādas izmaiņas notika komandā salīdzinot ar iepriekšējo sezonu? Mums ir palikuši daži spēlētāji. Turklāt, vistālāk, mēs domājam, papildinās sastāvu ar laba līmeņa mūsu latviešu spēlētājiem. Turklāt, turklāt, mēs jau esam vienojušies ar daudziem spēlētājiem no Latvijas-Amerikas - ļoti augsta līmeņa spēlētājiem, tādiem kā Kevins Gigs, Argentīnas izlases U21 spēlētājs, jau iepriekšējā slūdzē bija surveite, šai būtu jābūt Lukas Strečs, no kuras arī bija izlases spēlētājs. Ja? Iepriekšējā slūdzē viņam bija CS, kā arī Sofija. Davīgi, ka viņam bija notikusi, ja ne maldos, Sevilla komanda, 17 gadu vecumā. Tātad uh, Miguels Goner, Nikolai Sābote, un Čanmas Panis un Romero Daniels. Ja? Viņus jau spēlējis uh, piecus gadus. Uh, Argātīnas virslīgā. Kāda ir komandas mērķa nākamajā sezonā? Mūsu mērķis ir kvalificētos Eiropas-Meirosovā, gribētos arī vinnēt, kautsā. Nu, Spotriņķis, gribam, jūru monētētē, un turpmākajos gados tiešām, tiešām izveidot ļoti spēcīgu un izcilu komandu. Paldies! Lūdzu.